Re, viss ēters ir te! Apskrien Latviju, tā ir arhitekta Dina Vecāna, 1740 km skrējiens apkārt Latvijai 22 dienās, katru dienu noskrienot divus maratonus. Filma ir par skrējienu, kurš sākotnēji bija Dina personīgais fiziskais izaicinājums un dāvana Latvijai simtgadē, bet izauga par pasaules mērogā unikālu ultramaratonu un personīgo izturības pārbaudi apskrienot Latvijas robežu caur 43 novadiem. Un Dins Vecāns šorīt ir arī mūsu saruna biedrs. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tu jau esi dabā noteikti, jau sāci vingrot, varbūt jau skrieta, bet nu, tas skrējiens, par ko mēs nu pat runājam apkārt Latvijai, notika tieši pirms 3 gadiem. Maija beigās, jūnijas sākumā kopā 22 dienas. Ja atskaties tagad uz šo 3 gadu seno vēsturi, kas pirmais nāk prātā par šo skrējienu, kādas tās spēcīgākās un spilgtākās atmiņas? Godīgi sakot, man šobrīd pašam netecās no tā viedokļa, kad... Ziniet, ka tas toreiz pirms 3 gadiem tas tik ļoti nofokusējies uz to ideju, uz to mērķi, uz tiem visiem kilometriem, kas katru dienu ir. Bet šobrīd, kad es skrienu 3 reizes nedēļā, noskrienu maksimāli kā 20, tad tā, kā tas ir reāli iespējams, nelaigās kopā. Un tas vien pierāda, cik mums prāts, nu, kad tu nofokusē prātu uz kādu noteiktu ideju, tu to vari sasniegt. Un droši vien tieši tāpēc ir īpaši labi un īpaši svarīgi, ka par šo visu ir iznākusi arī dokumentālā filma, kas tev atgādinās, ka tas tiešām tā notika un ka tas bija iespējams. Tā droši vien sniedz nu, ļoti daudz atbildes uz tādiem jautājumiem, kurus tev uzdeva īsi pēc šī skrējiena. Bet, ja skatām, ja mēs vēl palūkojamies, kāds bija, kā tu to biji iztēlojies pirms tam un kā tas izvērtās realitātē? Sākotnēji, nu, protams, mēs veicām milzīgu plānošanu. Mēs runājām gan ar daktariem, gan ar fizioterapeitiem, gan es sagatavoju arī savu ķermeni, lai būtu gatavs pašam sliktāk, jo slodze būs milzīga un tu nevari zināt, kas notiks nākošajā dienā. Līdz ar to tu pēc būtības fiziski nespēji vizualizēt, kas būs 3 dienas vēlāk, jo pirmās dienas vakarā tev jau ķermeni ir pilnīgi shutdown un tu nu, nesaproti, kas notiek. Un tad pamazām dienu no dienas tas ķermenis sāk adaptēties, bet manuprāt tas, ko es negaidīju, kad tas pats unikālākais pienesums būs tieši no līdzskrējējiem, no tā apkārtējo atbalsta, kad katrs cilvēks, kurš pievienojas, viņš iedod tik milzīgu enerģiju, ka tu esi atkal nu, absolūti motivēts tik līdz tai nākamajai dienai. Un tad vēl pa maz lietiņam, un tu jau esi pie bauskas, un tad jau tu sāc aptvert to, cik daudz jau ir izdarīts, un ka cilvēki arvien vairāk un vairāk pievienojās, un te jau tu sāc vizualizēt, ir Liepāja, ir Kolka, un tad tiešām tas ir reāli, bet pat tādiem maziem solīšiem. Jā, nu šajā filmā noteikti arī redzēsim šos mazos solīšus un šīs atbalsta komandas dažādās Latvijas vietās, bet visas šīs 22 dienas, kas bija tā komanda, kas bija katru dienu kopā ar tevi? Mani draugi, jo es nevarēju jautāt, man personīgi tas bija atvaļinājums, un es nevarēju jautāt, varbūt vēlēs paņemt 22 brīvas dienas, līdz ar to tad tas koncepts, kā mēs likām visu to kopā, bija 3 dienas man atbalstīja viens no čumiem, tālāk tad pēc 3 dienām mainījās uz nākošo, un līdz ar to tad komandā tika ieviestas tādas svaigas emocijas. Ik pa 3 dienām pievienojās, sākumā Juris, tad ir Jēkabs, tad ir Jānis, tad ir Enrico, tad ir... atkal Jānis, nu, un tās visas dažādās emocijas arī visu izveidoja. Un nevar aizmirst vienu cilvēku, kurš bija unikāls visas 22 dienas. Tas bija gan operators, gan arī ļoti milzīgs atbalsts Nauris Brūniņš. Jā, mēs arī redzam fragmentus no filmas treilerīša. Kad var redzēt filmu, kur var redzēt filmu un kā tu pats teiktu visu to plašo loku, kam šī filma varētu būt interesanta? Filmu var redzēt Latvijas mobilais telefons Vietelevīzijā, Go3 Latvija platformā, kā arī mūsu pašu Vimeo kanālā, kur viņu var iznomāt vai arī iegādāties. Un filma, manuprāt, ir domāta ne tikai tiem, kuri skrien, kur ir par un ap skriešanu, bet jebkuram, jo es vēlētos uzsvērt to, kad
stāsts nav tikai par skriešanu, stāsts ir par to, par mērķi, par idejām, kuras mums bieži vien sēž kaut kur dziļi iekšā, un mums citreiz pietrūkst tas mazais, tas, tā teikt, atbalsts vai arī tāds iedrošinājums, kad nebaidies. Un ar mazajiem solīšiem tu var droši sākt plānot, darīt un iet. Nevis sagaidīt vecumdienas pensiju vai 10 gadu un tad nožēlot un savu pārmest par to, ka tu nekad nepamēģināji. Jo, nu, man sākotnējais plāns bija 18 dienas. Nav jau stāsts par dienām. Beigās es noskrēju, bet tās bija 22 dienas. Bet galā es atgriezos sveiks un vesels bez nevienas mikrotraumas un joprojām es jūtos pilnībā veselīgs un ļoti labi. Jā, minēji, ka šis skrējiens tev bija savu veidu atvaļinājums. Nu, kādi nākamie sportiskie izaicinājumi? Kur atvaļinājumu pavadīs? Kādā skrējienā šogad? Šobrīd es atrodos tiešām atvaļinājumā pie ilgiem laikiem Latgalē. Nākamais pašlaik, tā teikt, lieli ambiciozi projekti nav, bet kopā ar Stirnubuku un 1836 fondu mēs pirms Jāņiem plānojam tādu kā gaismas ceļu, bet sīkāk un detalizētāk informāciju noteikti sekojiet Stirnubukas mājaslapā vai 1836.